Re, viss ēters ir te! Rīdzinieki kīieviešiem ar šādu uzrakstu rotāti šodien ceļā uz Ukrainu devās 10 Rīgas satiksmes dāvināti autobusi. Tie Kijevā nogādās arī Latvijas cilvēku ziedojumus, apģērbu, pārtiku un higiēnas preces. Par to Madara Līcīte. 10 autobusi, kuri šodien devās ceļā uz Ukrainu, rīdziniekiem kalpojuši 20 gadus un noteikti arī Ukrainā godam pildīšot uzdevumu. Lai Latvijas iedzīvotājs ziedoto sakraut autobusos, bija nepieciešams vairākas dienas. Tie ziedojumi, kuri kraunisības dēļ vairs neietilpa autobusā, uz Ukrainu tiks nogādāt ar speciālu kravas auto. Ja ne ar naudu, tad ar savu darbu, mīlestību un transportu mēs varam sūtīt vislabākos uzvaras vēlējumus Ukrainas cilvēkiem, tautai, Ukrainai un, protams, arī Kijevas pilsētas iedzīvotājiem. Atsaucīgi bijuši arī Rīgas satiksmes šoferi, kuru teju visi bija gatavi doties līdz Ukrainas robežai, kur autobus tiks nodot Ukraiņu kolēģiem. Andris Priedīts šajā ceļā dosies jau otro reizi. Cik varbūt jums kā šoferītiem ir sarežģīti vadīt šādu autobusu aizvest līdz pašā Ukrainai? Nu, pārsvarā nē. Kāpēc, ka sarežģīti? Nekā jauna tur nav. Teiksim tā, pierasta ikdiena. Ziedojuma organizētāji īpaši pateica iedzīvotājiem, kuri ņemot vērā augstos laikapstākļus un Krievijas mērķtiecīgos uzbrukumus Ukrainas enerģētikas infrastruktūrai, ziedojuši siltu apģērbu, segas, guļamais, sildītājs un elektrības ģenerators. Tā ir krietni cilvēku rīcība palīdzēt Ukrainai, un mēs redzam, ka mūsu iedzīvotāji ir krietni cilvēki. Tā kā paldies ikvienam. Tūkstošiem cilvēku no sirds dotā palīdzība. Mūsu vēstījums Putinam arī ir ļoti vienkāršs. Gospodin Putin, mēs toži možem pavtarīt. Jeb respektīvi Putinkungs, mēs arī varam atkārtot. Tik ilgi, cik tas ir nepieciešams. Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko sacīja, ka autobus ir nozīmīgs atbalsts karā izpostītajam pilsētas autoparkam. Turklāt šāda palīdzība Ukraiņiem ļaušot ietaupīt naudu armijas vajadzībām. Kīva būs nodrošināta ar autobusiem, uz kuriem būs simboliski rakstīts no Rīgas Kīvai. Liels paldies, un šis ir ļoti izšķirošs laiks. Šo pīdienu ar 1000 ziedoto auto uz Ukrainu dosies Twitter konvoja organizētājs Rēnis Pozņaks. Arī viņš uzsver, ka Ukrainā trūkst autobusu, un cilvēki par dāvinājumu būs ļoti pateicīgi. Autobus vispār Ukrainā ir diezgan liels deficīts, tāpēc ka tie, kas tur bija vietēji autobusu ļoti daudz, arī ir aizdevušies uz fronti, un attiecīgi arī daudz ir gājuši bojā. Savukārt cilvēkiem pilsētā, sevišķi pilsētās, kurās ir arī sabraukuši daudz bēgļi no frontes zonas, tie autobusi ir ļoti vajadzīgi, jā, vienkārši cilvēkiem pārvietoties pa pilsētu. Vēl mirklis, lai uzklausītu policijas norādījumus, un šoferīši dodas uz autobusiem, lai tos nogādātu Ukrainā kopā ar 50 tonnām humanās palīdzības. Madara Līcīte, Ievārša Pickis, Latvijas televīzija.